Pēdējos gados aizvien biežāk ārzemju, īpaši dāņu uzņēmumi vēlas Latvijas laukos būvēt lielfermas. Iedzīvotāji gan netic solījumiem par augsti attīstītām tehnoloģijām, kas kliedēs smakas, jaunām darba vietām un labu mēslojumu, ko iegūs apkārtnes zemnieki, tāpēc ik pa laikam kādā no novadiem uzvirmo cūkukari. Jau Kenedijs brauca uz Poliju pirms iestāšanās Eiropas Savienībā un brīdināja no briesmām, kas ir viņu valstī. Viena šāda liela ferma iznīcina 10 saimniecības mazās apkārt, pretī dodams 2-3 darba vietas. Vai tas mums ir vajadzīgs? Es necīnos pret cūkām, es cīnos pret tik lielām cūku fermām, kuras Latvijā nav vajadzīgas. Ines cīņa ar ārzemju investoriem, kur cūku kompleksu vēlējās būvēt Sasavas pagastā, uzsāka pirms gada. Tiesvedība vēl nav beigusies, bet jau cits uzņēmums vēlas ienākt Brunavas pagastā. Tas arī bijis pēdējais piliens, lai apvienotu spēkus biedrībā. Šī Jelgavas novada domas nostāja, ka vēlreiz vajag pārsūdzēt savus iedzīvotājus. Man jau tajā brīdī bija pilnīgi skaidrs, bez sabiedriskās organizācijas, bez iespējas piesaistīt speciālistus, vides, juristus un bez iespējas iespaidot savu sabiedrisko organizāciju likumdevējs mums vairs neiztikt. Biedrības galvenais uzdevums būs panākt izmaiņas likumdošanā, kas ierobežot lielo cūkoju patvaļu un ļautu attīstīties pašu zemniekiem. Latvieši nebūvē savas fermas, tāpēc tā paša viena lielā stingrā iemesla dēļ, ka mums nav vienāda subsīdija maksājuma. Tas ir pamatā ļoti, ļoti daudzām problēmām. Arī lauksaimniecības zemi un mežsaimniecības zemi izpārdošanai. Tas ir pamatā tik ļoti daudzām nelaimēm. Lai arī aicinātu iedzīvotāju sāpju uzklausīt, nebija ieradušies ne zemkopības, ne pašvaldības lietu ministrijas pārstāvi. Vienīgais klātesošais valdošās koalīcijas pārstāvis gan teica, ka vezums jau esot izkustējies no vietas un grozījumu būšot jau nākamā pusgada laikā. Es neanalizēšu varbūt to cūku skaitu, ja? tas ir pakārtots jautājums šiem te noteikumiem, bet es varu pateikt, ka Einārs Cilins, kurš ir mūsu frakcijas vadītājs un arī parlamentārais sekretārs varam ministrijā, viņa virsvadībā ir darba grupa izveidota, kur cilvēks tiek speciāli nozīmēts, tam no 20. marta viņi sāk darboties. Klātesošo pieņemtā rezolūcija, kas tiks prezentēta arī Zemkopības un pašvaldību lietu ministrijā, tiek prasīts ar likuma spēku nepieļaut cūku fermu būvniecību virs 3000 nobarojamo cūku un 1000 sivēnu vienā ciklā, nepieļaut fermu būvniecību bez attīrīšanas iekārtu uzstādīšanas un piebraucamo ceļu labiekārtošanas, kā arī panākt, lai būvējot lielfermas pierobežā, ietekmes uz vidi novērtējums tikt saskaņots abās valstīs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.